Labrīt! Šajā rītā daudzviet Latvijā sabiezējusi bieza migla, īpaši valsts rietumu daļā. Tur redzamība vēl aizvien tikai svārstās ap 100-500 metriem un autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Bet dienas gaitā migla izskalīdīs un spoži spīdēs saule un šodien iespējami jauni maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Termometri stabiņš šodien pakāpsies līdz plus 20, plus 27 grādu atzīmē un arī galvaspilsētā šī diena būs saulaina arī silta. Rīgā gaisa temperatūra sasniegs plus 26 grādus. Un prognozes liecina, ka arī vēl trešdien Latvijā būs jūtams vasarīgs siltums, tomēr ceturtdien laikapstākļi jau kļūs krietni dinamiskāki. Un ir gaidāms gan lietus, gan arī pērkona negaiss. Šobrīd tas viss un dod vārdu kolēģi.